Ko bēdu zem akmeņa pārīgāju dziedādam, Liku bēdu zem akmeņa pārīgāju dziedādam, Ramtai, ramtai, radīgi! Dziedot tik zīmīgo latviešu tautas dziesmu Ļaudonā atklāts līdz šim vēl nebijis vides objekts pagasta simbolika. Tam vieta rasta Aiviekstas tilta galā, no kurienes skatāma jo īpaši gleznaina dabas ainava. Šī ainava ir tāda nenovērtējama un bieži vien pulcē gan vietējos, gan arī caurbraucējus fotogrāfus, kas iemūžina šo skaistu ainavu, elredu saulēktus. Un, protams, mēs to arī nenoliedzami sasaistam ar mūsu dzejnieku Andriju Eglīti, kuram arī savā dzimtene un tas dabas skaistums bija vienmēr tādā svētā godā, gan dzejoļos viņš ir pieminējis Ļaudonu, Aiviekstu un arī Griezi, tā kā mēs to tā tīri simboliski arī sasaistam ar dzejnieku un ar to viņa devumu latviešu tautai un arī Ļaudonai, protams. Tā ir vislabākā un visskaistākā vieta, kur var rast mieru pie ūdeņiem, pie skaistajām vīgriežu pļavām. Nu, žēl, ka tagad ir aplūdušas, ja? Bet tad, kad ej, tad vīgriežu smarži jūtam, tāpat parks un Aiviekste nekā jau labāka un skaistāka Ļaudonā nav, jo tā ir daba skaistāka, kas priecē visus. Es domāju, ka tas fons, kas tur ir noteikti aizmugurē, ir vienkārši ļoti labs un vieta ir ļoti laba. Jā, šeit arī praktiski visi cilvēki, visas mašīnas, kas brauc, viņas arī šeit garām arī brauc, viss ir tiešām arī ļoti labi redzams. Objekts veidots pēc pagasta dārznieces Ingas Zālītes skices, taču ieceri par šādu vides objektu jau senāk izauklējusi vien nepagūsi realizēt Ļaudoniete Mairita Ducena. Ar tik daudz ideju gūzmu tieši viņa arī aizsāka to Ļaudonas tādu tēla veidošanu, vides tādu sakārtotību, gan ar estrādes sajūtu, taku un parka tādu sakopšanu. Un šī bija viena no tām idejām, kas palika vēl nepiepildīt, mums neaizgāja no šīs dzīves. Un tad tas mūsu tāds, nu, protams, pienākums un arī apziņa bija to, ka mēs vēlamies šīs idejas realizēt. Kā stāsta Signe, šī ir pēdējā Mairitas Ducenas mantojuma atstātā iecere, kuru īstenojot, rosību pie Aiviekstas tilta Ļaudonieši manie jau krietnu laiku. Jau vasaras gaitā pamazām sākām iekārtot šo vietu, atgādāt akmeni un sakārtot tieši arī to ainavu aizmugurē. Un iesaistoties aktīvi arī tagadēja dārzniecei Ingai Zālītei, tapa šis tāds mūsu vides objekts simbolika, kā nu kurš to labāk grib savu, citi saka piemineklis, bet nu, tāds viņš mums šeit ir izveidots. Šādi visādi notikumi, kas saliedē gan iedzīvotājus, gan rada to apkārtni, jo tāda skaista un pievilcīga, un es domāju, ka līdzīgi kā man daudziem liek domāt par to, ka šeit arī var atgriezties, jo šeit tā dzīvība notiek. Un es vienmēr šeit garām ejot, es domāju par to, ka šeit tādu soliņu vajadzētu, jo te ir skaista vieta, te notiek plūsma, te ir Aiviekste, saulespīdi. Un tā kā ļoti patīkami, ka tādas lietas šeit Ļaudonā dara, un es domāju, ka darīs vēl uz priekšu, un tas tikai motivē.